Re, viss ēters ir te! Bet skolēniem vasaras brīvlaiks vēl turpinās, un tieši tajā jauno dabas zinātņu pētnieku centrs piedāvā lielisku iespēju skolēniem bez maksas uzzināt par dažādām ar zinātni un tehnoloģijām saistītām tēmām, kā arī satikt iedvesmojušus zinātniekus. Šīs vasaras nodarbības ir veltītas kosmosa tēmai. Līdz šim jau ir norisinājušās vairākas nodarbības, kurās skolēniem bija iespēja uzzināt par to, kā radusies pasauli, zvaigžņu dzimšanu un bojāeju, saules sistēmas veidošanās un komētām. Uz sarunu šorīt mums pievienojas Ventspils starptautiskā radioastronomijas centra direktors, vadošais pētnieks Aleksejs Klokovs. Labrīt! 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 Jā, nu, man jau šeit, ka skolēniem tiešām ir paveicies. Var izzināt daudz ko jaunu par pasauli procesiem un norisēm dabā, kosmosā. Kāda līdz šim ir bijusi atsaucība un interese par lekcijām, ko piedāvājat jauno dabas zinātņu pētnieku centrā? Nosaukums ir sarežģīts, bet īstenība saturs ir ļoti vienkārši. Un mūsu galvenais mērķis ir parādīt, ka zinātnē ir ļoti vienkārši. Un mērķa auditorija ir pareizi jūs pateicat, ka mēs strādājam ar skolniekiem no 8. 9. Klases. Un atsaucība ir liela. Skolēni ir ļoti enerģiski, ir daudz jautājumu, pat brīžiem nevar paspēt, teiksim, tā izrunāt visu saturu, jo bieži vien ir daudz jautājumu un vajadzētu izskaidrot ar vienkāršoto valodu tas sarežģītās lietas, ko mēs darām ikdienā un ko mēs pētām tepat Ventspilī un Irbenē. Varbūt jums prātā ir palicis kāds tāds īpaši interesants jautājums vai jautājums, kas pārsteidz jūs nesagatavotu? Man pašam bija nodarbība vasaras nometnē par kosmosa komercializāciju un kosmosa ekonomiku. Un jauniešiem bija labs jautājums, cik mēs varam nopelnīt, ja mēs atvedīsim uz Zemi asteroidu, jo asteroidā parasti ir dargie izrakteņi un citi metaliskie elementi, ko var izmantot tautsaimniecībā uz Zemes. Un šādi jautājumi, protams, ir sarežģīti, bet tagad ir pieejami teiksim, resursi, internet resursi, kur ir apkopot aptuveni 600 tūkstoši asteroidi, kas lido apkārt mums, un izreikināt aptuveni, cik varētu maksāt šie asteroidi, teiksim, nav tas izteiksme, ja mēs atvedīsim uz Zemi. Iekļaušana jautājumi, varētu būt sarežģīts process. Tieši tā, bet šādas te misijas jau notiek un notiek izstrāde, un, protams, arī lielas valstīs arī domā par, teiksim, tā par drošības jautājumiem, jo meteorīti krīt, pētnieki strādā un mēģina sistematizēt šos kermeņus un attiecīgi izrēķinātas trajektorijas un tā tālāk. Lai mēs varētu arī teiksim tā, prognozēt kaut kādas bīstamas lietas un novērst nopietnas sekas. Skolēniem vēl viens vasaras mēnesis atlicis. Kādas tēmas lekcijās nodarbībās plānotas augustā? Principā mums ir ļoti plašs spektrs. Sastādot šo programmu, mēs skatījāmies ne tikai, protams, uz kosmosu, jo mēs primāri strādājam ar kosmosa lietām, bet mēs skatījāmies arī uz citām tematikām, jo mēs VSRC centrs, kā Ventspils augstskolas struktūra vienībā, mēs strādājam arī ar fakultātēm. Viena no fakultātēm ir ITF fakultāte, kas strādā ar informācijas un komunikācijas tehnoloģijām. Un attiecīgi mēs arī stāstam skolēniem par, ne tikai par, pieņemsim, par astronomijas pamatprincipiem, bet arī par tehnoloģijām, par IT lietām, ko var izmantot kosmosa sektoru. Un pieņemsim rītdien, mums būs nākamā nodarbība, kur mēs stāstīsim par laiku kā tādu, par laiku merīšanu un par saules pulksteņiem.
nu, ko daudz dažādu temati vēl augustā atlikušies, ko skolēniem izzināt. Vairāk informācijas var uzzināt arī zvanot pa tālruni 636-07-607, gan par lekcijām, gan par reģistrēšanos. Nu, lai daudz jauno pētnieku mūsu valstī. Jā, pētnieki tiešām mums ir vajadzīgi, un kā mēs redzam, ka jaunieši interesējas, un mums vajadzētu jaunai paudzē nodotās zināšanas un audzēt aizvietotājus nākotnē. Protams, mēs domājam arī par studiju programām universitātes, lai varētu dabūt pētniekus doktora grādu, kas varētu pēc tam strādāt ne tikai mūsu pētniecības organizācijā, bet arī citās iestādēs. Varbūt arī kādu nākamo Nobela prēmijas laureāti, ne? Paldies par sarunu arī.